Latvijā reti ko izdomā paši, paskatās kā tur ārzemēs un atkārto šeit. It īpaši kreisie. Zina Johnny Depp, apvainoja vardarbībā, noņēma visas filmas, atstāja bez darba, bez tiesas lēmuma. Tīri, jo, kāds pateica, tiesa atzina par nevainīgu. Vai zinat Kevin Spacey? Tas pats stāsts. Par to, kas notika pirms 20 gadiem, noveda viņu līdz bankrotam. Vai pēc attaisnojošā verdikta kāds atvainojās? Protams, ka nē. Pie mums ir tas pats. Bez ierosinātās krimināllietas pasniedzēja atlaižs, piespiež atkāpties rektoram, lai ieliktu savu. Tagad šis ies uz tiesu pierādīt, ka nav vainīgs. Es nezinu, vai viņš ir vai nav vainīgs, zinu, ka jābūt ierosinātai lietai un jābūt tiesas lēmumam. Bet šādi, protams, ir ērtāk realizēt savu politiku, jo pagodīgo nesanāk.